vien ir vēlējuši sevi piepildīt un meklējuši izpausmes iespējas Dallas pilsētā. Un pārsvarā šīs divas nometnes pilsētas dzejnieki, lauku dzejnieki, lai gan ir viens otru pieņēmuši, tad līdz galam varbūt nevienmēr ir sapratuši un atbalstuši. Šajā gadījumā dzeja ir tas, kas vieno visus cilvēkus, gan romantiski noskaņotus, gan revolucionāri noskaņotus, gan disidentus, gan romantiķus, jā, un pēc būtības dzējas pie pustajā rokos sprūda, kas viņi ir, kas sevi kūda. Trīs zvaigznes par dzimteni Latviju Rīgu un tūkstošiem skapienu nekaut Rīgu. Tie gaida, kad rietēs, tie gaida, kad tas takas, kur bēga no šīs pasaules, tev rodu jaunu rūpņu takas. Uz aizgrūšas lauku akas, nu vieglās dienas liekojas. Es klausos lakstīgā uz balsī, no rīkiem, kad tā mani sveic. Man prātā ienāk senais valstis un bezrūpīgas bērnu balsis, kam visas ceļas vaļā teica. Es pārkāpju pār sevi pašu un visu pārlaužu, kas liek ar pieskārienu pēkšņu ašu, bet saskaros ar savu dvašu un man maz drusciņ vieglākie. Nu, protams, kurš dzejnieks gan nav rakstījis par mīlestību, vai ne? Dažādās izpausmēs, dažādos veidos, šovakar arī mums ir solījis būt klāt Arvīds Dimīs Beģis, kuram ir iznākusi erotiskās dzejas grāmatas Sirdžu boks. Viņš mums droši vien piebiedošies mazliet vēlāk. Klausīšu. Ko tu ap mani knibinies, ko tu dvēselē rocies, uguns, ko tikko iededzi, paplaisnās nocies. Neesmu jau vēja lukturīs, ciklu piesekts un sargās, dvēseles diedziņam pieturos, liesmiņā nedrošā vārgā. Vēl tu man esi piebūsta, pašai tev liekas jauki, uguns, ko svecītē ielaidu, teju dzies laukā. Tagad ir pienācis laiks gultā. Uz pilveniem sagrozīties arī pārējiem Madonas nolaga dzejniekiem, kuriem ir muzikālie drāmas. Tevus ir četras dzejoļu grāmatas, tā pusgrāmata viņai ir kopīga ar Gurvaldi Tarvidu. Tā kā, teiksim, savulaik rakstīja mums tur Ēriks Ādamsons, Mirdzai Ķempeju un tam līdzīgi. Citās. Nu, protams, cits gadsimts, vai ne? Un Anisas dzeja raksturotas kā tāda sievišķīga izdzīva. Tā kā tagad vārds Anitai Krabei un viņas muzikālajiem draugiem. Tā labāk ir vēlreiz tāda visiem. Un to, bet tu aizstāv tālāk, to horizonta līnijas aizsīt atglāzma. Vai klīpā lieta līnijas, kuras? Raudz viena dzirstelīte atlido arī pie manis. Dedzina manu it kā nospiecināto ādu, kas patiesībā tikai diskusēja tādas piesējas. Jo tāpat viļņas sāpi un aiz horizontā izmirst ojāra vārts piesatēls ar cilosu dvēstu un ar kuras klāstakām. Kaut kur izklausījumā skan slavie koncerti un visu cilvēku, ko izjūtu gamma spēlēt piesiet uz manis. Jo pati esmu kā uzvilkta strīda un lieta, nu pat iekļaušos figūrs, orķestrī, un kas drīz spēlēšu tikko rioli. Kaut tikai vienu matu mišu, vienu dolu, vai vienu reku no nebeidzamās gamas. Ar šo fragmentu no manas sojāra bāpies un veltīšās, es šeies patiesībais nedaudz gribēju. Kaut nedaudz iepazīstināt, mums pateikt, par savu attiecību. Veist kringarā
mēs garām. Priekšīs atvēriens un mana roka tavējām. Piepju roku mēmā tukšumā. Priekšīs atvēriens un mana roka tavējām. Piepju roku mēmā tukšumā. Pagātne bez pagātnes, nāk nākotne no nākotnes, no trīs reizes nolādētas paralēlās pasaules, kuras, saprotams, nav tagadnes. Palūko dievībai, tiešāk acīt. Tu liesmojies šupis, satiks gal liesmojošākā pilmēnes naktī ar visiem mūsu kopā un visiem bez neviena. Romantis. Aizviet romānis, iet. Ielas ganzēnas gaurušas ar lodēm kopā vairs nesilko. Bet grāmu zīmes, kā nošu zaka, kā pastur lielajai idejai. Un nākamā lapa romānā ir bezgala plaši brāļu kā. Tāda kā es horizonta pļavas. Kur ielas gan ziens gaurašs, gana garas, no romāna tiču, aizvērtā romāna tiču. Un tad mēs arī tādā sadarbojamies, skatāmies kādu kautavas priekšu, un tam līdzīgi tas man arī ir interesants procesu darbā. Te jau pieminēt manu interesi par penigurītāju. Es nežmalā satiku tavu sniegu. Tie pasām kājām tur beigoja vēl. No pīlāžu siedziem vēl pilē liekas. Tas liekas, ko aizsaka. Smiekliem sprēgāja lūpas no priekas, kad viņš pīlāžos sūstīja vēl. Jā, bet vēl. Un vēl no liekas. No liekas, ko aizsaka smīlējām.